Re, viss ēters ir te! Šogad, kā reti mēdz gadīties, nekā atlikts, pārcelts, nomedīts un sagaidīts. Ja, tātad sēņu tātad performance, tā var teikt. Iznāciens dabas muzejā sēņu izstāde šodien un rīt un par to, ko tad ir izdevies sarūpēt. Jā, brienot pa mežiem aizvadītajās dienās, jā, dabas muzeja speciālistiem. Par to Ilze šorīt jā. Vairāk. Labrīt, ak, Dievs, cik tev skaists foniņš! Labrīt, jā, karstā vasara un augstais septembris nebija īpaši labvēlīgi sēnē, bet te Latvijas dabas muzejā tikai divas dienas tomēr būs apskatāmas sēnes un teikšu godīgi. Es šogad sēņošanas sezonu jau noslēdzu pirms mēneša, jo sapratu, ka nav, nekā nav, bet te atnākot un redzot ir, tiešām sēnes ir, un vairāk par gaidāmo un apskatāmo izstādi varēs pastāstīt Inita Dāniela, Latvijas dabas muzeja vecākā mikoloģa. Labrīt, Inita! Labrīt. Kādi tad laikapstākļi tām sēnēm tomēr labāk tīk, jo nu šis gads, manuprāt, visiem sēņotājiem bija tāds īsts pārbaudījums? Jā, nu sēnēm patīk siltums un mitrums, bet ne tik liels karstums, kā šogad bija augusta beigās. Un tad viņas varbūt mazliet sadumpojās, jā, nu, ja vēl jūlijā karsts vēl tā kā var piedot, bet kad pēdējā augusta dienā vēl 30 grādi, nē, nu tas ir pat raku. Nu, tad, nu tomēr mazliet aug, un varbūt mums nav tik daudz kā citus gadus, un tāpēc arī tā izstāde tāda īsāka, tikai divas dienas, bet 135 sugas nebūtu nav tik slikti, ja mēs vispār domājam, ka būs sliktāk. Un šobrīd jums rokās ir aplūkojama kāda beciņa, pastāstiet, jo tā ir īpaša. Jā, šeit tiešām ir īpašs stāsts. Izrādās, Latvijai jaunas sugas var meklēt arī sociālos tīklos. Un tā es redzēju, ka grupā sēņu medniekiem ir ielikta beka, un kuru es skaidri zinu, ka nu Latvijā tāda nav sastopama. Sazinājos ar atradēju, jā, tiešām Latvija. Un Latvijai jauna suga nosaucām par dobkāta sviestbeku, jo griezumā kātiņš ir dobs, un šī sēna aug zem lapeglēm. Lapegle mums ir svežzemju suga, līdz ar to mums tā sēna arī tāda svežzemniece. Bet mums ir citas bekas, kas jau agrāk atrastas zem lapeglēm, bet šī pirmo reizi. Tā kā jaunas sugas var atrast arī sociālos tīklos, un jaunas sugas var atrast jebkurš, kā šis puisis, kas viņas pamanīja. Nu, nebūtu nezināja, ka tā ir Latvijai jauna suga, bet tad, kad izrādījās, kad viņš ir atradis retumu un jaunumu, viņš bija ļoti priecīgs. Vai tas nozīmē, ka izstādes apmeklētāji var atnest arī kādu savu atradumu un piedalīties izstādes veidošanā? Jā, protams, var atnest, jā, un piemēram, mums šobrīd ir ļoti švaka ar apšabekām, mums nav zaļā mušmire, un mums bija tāds gadījums, ka es arī tāpat rīta raidījumā pateicu, ka mums nav zaļā mušmire, un kā jūs domājat, cik ilgā laikā mums viņi atgādāja? Pusstundas laikā mums bija klāta zaļā mušmira. Tā kā mūsu sēņotāji un mūsu dabas draugi ir vienkārši fantastiski cilvēki. Jā, sociālajos tīklos un arī te nākot uz izstādi apmeklētāji nu, visbiežāk tomēr jautā, tā sēna ir ēdama vai tomēr indīga. Inita, pastāstiet, vai ir kādas vadlīnijas, pēc kurām tā kā varētu vadīties, lai saprastu, ko ar to sēni atrasto mežā darīt, atstāt vai tomēr likt groziņā? Nu, likt groziņā tikai tad, kad pilnīgi droši un nekļūdīgi pazīst un nav nekādu šaubu. Ja tomēr kādas šaubas ir, tad var priecāties, fotografēt, paņemt to sēni, mēģināt noskaidrot, vai nu pēc mēs reizēm arī pēc fotogrāfijām kvalitatīvām, ja tā sēne no visām pusēm nofotografēt, un ja viņa nav nogriezta un nolikt šķīvītī, ja tad nu, šat tad var pateikt. Vislabāk, protams, ir atnest to sēni mums uz dabas muzeju, bet nu, tagad cilvēki jau arī pieraduši pie tā, ka mēs daudz strādājam attālināti, un ka tās fotogrāfijas ir diezgan kvalitatīvas, un tad jā, mēs palīdzam pateikt. Bet tādu kopīgu pazīmi, pēc kurām pateikt, kura ir indīga, kura ēdam, nu nav, katra ir individuāli jāiepazīst. Kā ir? Nu, parasti sēnes mēs tā kā izmantojam ēdienu pagatavošanā, bet izrādās, ka to pielietojums ir arī plašāks. Un te, manuprāt, izstādē arī var aplūkot. Dosimies uz to nākamo stendu un pastāstiet, kāds tad plašāks pielietojums sēnēm ir pieejams.
Nu, lūk, šeit ir parādīts, kā sēnes var izmantot dzīves krāsošanai. Un visi šie dzīves paraudziņi un arī tā ļoti skaistā šaule, tur tā dzīve ir krāsota ar sēnēm, pielietojot dažādas kodinātājas, ja tur ir dažādas sēņu sugas izmantotas. Te ir klāt cipariņa, numariņa, ja, un apakšā ir saraksts, kura krāsa ar ko ir iegūta. Tā kā arī šādu informāciju varam šeit iegūt. Sēņu izstāde būs aplūkojama tikai divas dienas, bet kopskatā un kopā ar šo izstādi rīt 1. Oktobrī norisināsies arī ģimenes diena. Un šogad tāds, manuprāt, ļoti intriģējošs nosaukums. Iekāp mikologa zābakos. Pastāstiet nedaudz par šo gaidāmo pasākumu ģimenēm. Jā, nu tās mums ir regulāri pasākumi reizi mēnesī. Tur ir gan tur ir muzeja pedagogi strādā, gan ar mazajiem, gan lielākiem bērniem. Arī vecākiem ir ko redzēt. Un, protams, ka pie viena arī sēņu izstādi varēs apskatīt tagad. Tas šajā gadījumā ir plus, ka tā ģimenes diena sakrīt mums ar sēņu izstādi. Jā, tā kā nāciet un uz ģimenes dienām var nākt regulāri. Jā, tā kā tas tāds mums nav tāds vienas reizes pasākums, bet tas notiek jau gadiem. Un es domāju, ka daudz jau ir bijuši. Ja? Nu, tā. Paldies par šī rīta sarunu. Jā, tik tiešām skatoties un raugoties uz sēnēm. Sēnes ir, te gan ir pat arī atzīmēts, ka tās nav labas, ēst gatavot nedrīkst. Tā kā gan informatīvi, gan izklaidējoši pasākumi gaidām gan šodien, gan rīt Latvijas dabas muzejā. Jā, no šīs tendes došos tālāk. Jūs turpiniet ar citām aktualitātēm. Paldies. Ne, tikai mikologi, tikai dabas muzeja speciālisti drīkst vākt sēnes, kuras nav ēdamas un varbūt arī nepazīstamas, bet parāda šo sugu un šķirņu daudzveidību. Bet nu, nekādā veidā nevajadzētu groziņā tiešām likt to, ko nepazīst, vai to, ko īsti nezinu, ko darīs pēc tam. Mm-hmm. Sēņu izstādē dabas muzeja ielūkojās mūsu.